vai tev ir bijuši nepiedienīgi piedāvājumi? Regulāri. Bet mēs par to arī runājam pirms tam ar klienti, lai viņa nesatraucās par to. Lai viņa nebūtu neērta. Jo man ir mans uzdevums, lai viņai būtu komforts. Nu, pat tas ir bet ko tu dari? Tev nav bijis neviena reize tāds kaut kāds tāds nejaušs starpgadījums, ka tu tomēr nenoturies. Kas nozīmē starpgadījums? Nu, ka tu nenoturies, un tomēr ļaujies. Atsaucies piedāvājumu. Es strādāju jau 20 gadus. Un pa tiem 20 gadiem, kas man tikai nav bijis? Nu, tiešām, nu, tas notiek regulāri. Nu, tāpēc, kāds piedzīvojums? Nezinu, šogad man bija viena sieviete, viņa, nu tā kā, fiziski mēģināja panākt sev vēlamo. Un, kā tas ir? Man nācās, ar rokām, Jūna, ar rokām! Cīnīties ar viņu. Un, es jūtos vienlaicīgi, man gan smieklīgi, gan nērti. Gan... Nu, bet tas, ka katru dienu... Bet viņa saka... nepanāca. Vai neviena nav panākusi? Jā, kā tu izainoši? Protams, ka ir, paskatieties viņam atpīst. Nu, kā tad ir? Varbūt tev uzbudina tas, ka viņi nevēlās tikai nobildēties. Ja es teikšu, kā galīgi neviena, es melošu. Tu esi iemīlējies savā klientē? Jā. Jā, viennozīmīgi. Jo apmēram puse no manam attiecībam bija tieši ar sievietam, kuras es fotografēju. Bet kā šis nemitīgais darbs ar kailiem ķermeņiem ietekmē tavu seksualitāti? Nu, slikti ietekmē, jo mans libido ir ļoti, ļoti pazemināts. Jo daudzi domā, ka ja es esmu tāds kaila fotografs, es te guļu katru dienu ar to citu modeli, man smiekli nākam tam. Tas ir tas pats, ka teikt ārstam, dzinekologam, ka, o, tev foršs sapņu darbs.